Kaut arī valdība šodien apstiprināja pedagogu darba samaksas pieauguma grafiku, skolotāju streiks būs. To šodien ministru kabineta sēdē paziņoja Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrība. Un plašāk stāsta Krišs Kairis. Šodien valdībā atbalstītais pedagogu zemākās samaksas likmes pieauguma grafiks paredz algu kāpumu no šā gada 1. Septembra. Šo grafiku ministru kabineta sēdē noraidīt aicināja skolotāju arodbiedrību, kritizējot valdības vilcināšanos šajā jautājumā. Ja līdz rītdienai nav izpildīta streika vienošanās un pieņemti attiecīgi grozījumi noteiktos ministru kabineta noteikumos, kurus minēja arī Līsda un citi nozares partneri, streiks pirmdien būs. Premjers atzina, ka respektē Līsda vadītājs viedokli un labprāt arī valdības noteikumus, kas nepieciešami pieņemtu šodien, nevis piektdien, kā tas plānots pat laban. Tomēr ātrāk noteikumus skatīt nevar, jo tie vēl ir saskaņošanas procesā, tostarp ar Līsda. Viņš arī noraidīja arodbiedrības pārmetumus par procesa vilcināšanu. Tas nav pareizi teikt, ka kaut kas tiek grābts un ķerts, te bijis diezgan garš, pietiekami smags un rūpīgs darbs. Saistībā ar šodien apstiprināto grafiku Līsda arī pauda bažas par tajā veikto aprēķinu precizitāti, kā arī to, ka nav iespējams pārliecināties, vai tiešām tiks izpildītas visas pedagogu streika prasības. Lielākās bažas ir par to, vai algu pieaugums attieksies arī uz skolu administrāciju, logopēdiem, sociālajiem pedagogiem un citām grupām. Uz to ministre Anda Čakša atbildēja, ka fokus šobrīd ir uz mācību spēku. Fokus šobrīd nav administrācijas algu pieaugums. Es saprotu, ka Vainags kundze iestājas par pilnīgi visiem, kas strādā skolā, bet šobrīd mūsu mērķis ir iet soli pa solim un arī balstoties streika prasībām, mēs runājam par minimālās algas pieaugumu. Jāatgādina, ka arodbiedrība paziņojusi 24. aprīlī notiks protesta akcija, tāpat šajā dienā tiks sākts pedagogu 3 dienu streiks, kurā piedalīsies ap 20 000 skolotāji. Krišs Kairis, Latvijas televīzija.